Minimālā alga no pirmās mācību dienas un garantēts darbs vismaz 5 gadus pēc studiju beigšanas. Ar šādu piedāvājumu jaunieši vilina uguns drošības un civilās aizsardzības koledži. Šovakar viņu kārt piedalīties rubrikā Šeit ir darbs, un jau darbu tur atradas bijušais valsts galvenais ugunsdzēsējs Ainārs Pencis, viņš kļūst par koledžu direktoru, bet vairāk Aikīns zina stāstīt. Andis Prūsis un Uldis Ķevers no Ropažiem šodien nesauļojas. Pēc pirmā mācību gada uguns drošības un civilās aizsardzības koledžā puišu prakse turpinās arī vasarā. Viņi dežurē koledžas depo. Viņi ir ugunsdzēsēji no pirmās mācību dienas un saņem minimālo darba samaksu. Mācās nevien lekcijās, bet arī izbraukumos un diennakts dežūrās. Te bija iespējas nākt. Vasarā domāju, kaut ko darīt, negribēju braukt prom. No... Prom uz Īriju? Jā. Gribējās arī mācīties tālāk. Un kāds bija tavs motīvs? Arī negribējās braukt draugam līdz Īriju un izdomājām, kopā atnācām, pamēģinājām, iestājāmies. Kā ir tas gads aiz muguras? Nu, kādas sajūtas? Un, kā jūs saka, tas pirmais kurs esot grūtākais. Nu, cerēsim, ka grūtākais. Koledžā sāk pieņemt dokumentus jaunajam mācību gadam. Lai iestātos, jābūt 18 līdz 40 gadu vecam Latvijas Republikas pilsonim ar vidējo izglītību, ko apliecina atestāts. Pamatā tas tik tiešām būtu aicinājums arī lauku jauniešiem, kuriem ir tāda vēlme romantiski strādāt par ugunsdzēsēju, jo lieta ir tāda, ka problēmas ir Rīgā vienmēr visi grib palikt un grib strādāt, bet lauku rajonos mums ir problēmas ar kadru nokomplektēšanu virsnieku, tāpēc mēs labprāt redzētu no lauku rajoniem un tikai arī ar vienu tādu nosacījumu, kad no kurienes jūs atnāksiet, uz turieni jūs arī aiziesiet atpakaļ strādāt. Koledža piedāvā apmesties kopmītnēs, bet pēc trim mācību gadiem mācības var turpināt jau otrā līmeņa programmā Rīgas Tehniskajā universitātē. Tiesa, ja studijas koledžā pamet un obligātos 5 gadus par ugunsdzēsēju nenostrādā, jāatmaksā par mācībām iztērētā nauda. Runa iet par 3 gadu programmu, kas ir 120 kredītpunkti. Programmas laikā cilvēki apgūst ugunsdrošību, civilo aizsardzību, tāpat tās ugunsgrēku un glābšanas darbu taktiku, kā arī glābšanas darbus uz ūdens. Tāpēc tiem, kuri piesakās mācīties, svarīga ir nevien laba veselība, bet arī laba peldēt prasme. Peldēt arī obligāti ir jāprot, jo pie iestāju pārbaudījumiem, kas notiks no 16. Līdz 19. Augustam, pārbaudīs gan peldēt prasmi, gan skriešanas ātrumu, gan roku veiklību. Varu pačukstēt, ka savā ziņā šī ir zēnu paradīze. Tās dažas meitenes, kuras te izvēlas mācīties, par uzmanības trūkumu sūdzēties nevarot. Aikīns Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.